Tagad mēs parunāsim un mēģināsim savienot mūsu saprašanu par siltumu ar mūsu saprašanu par to, kā mainas vielas agregāta stāvokļi. Paskatieties, mēs jau runājam par to, kā siltums, kā mēs mēram siltumu ar temperatūru. Mums ir kaut kāda temperatūra. Tur pieņemsim temperatūru. Ja, un temperatūra, piemēram, mēs sākam 28 grādi Celsija, palielinājas līdz 38 grādiem Celsija. Ko tas nozīmē? Piemēram, ūdens temperatūra. Ja? Tas nozīmē, ka ūdens mums ir zils, ūdens daļiņas sākā vienkārši kustēties ātrāk. Viņi kustēs kaut kā šādi, mazliet. Tagad viņi saka kustēties mazliet ātrāk. Tā, ka mūsu termometrs mērā to kustību daudzumu, kā 38 grādi Celsija. Ja, tāda temperatūra vienkārši nosaka, cik ātri kustās jūsu vielas daļiņas. Tagad paskatīsimies, kas notiek, kad mēs sasildam mūsu vielas. Paņemsim kaut kādu ledus gabalu. Ledus gabals, tā ir cietā viela. Ledus gabals, ciets ledus. Un viņš stāv apmēram pie temperatūras mīnus 20 grādi Celsija. Mīnus 20 grādi Celsija. Ja mēs tagad sāksim to sildīt, kas notiek? Mēs sildam ledu, mēs ielikam ledu kaut kādā kannā, uztaisam uguni zem tās. Uguns ir sārkats. Uguns. Un tagad sildam ledu. Kas notiek? Viņš sāk sildīties. Tātad viņa temperatūra izmainās. Tā izmainās 19, minus 19 grādi, minus 18 grādi un tā tālāk. Tas nozīmē, ka ledus daļiņas sāk kustēties ātrāk un ātrāk. Bet kaut kādā momentā mēs redzēsim, ka mūsu ledus pārstāj sasildīties. Jā, mēs uguns vēl joprojām deg, bet ledus, viņš nesasildīsies. Tas būs apmēram pie 0 grādu Celsija. Ledus pārstāj uzkarst. Jā, piemēram, mums bija tā, ka iepriekš viņš katru minūti mainījās pa 1 grādi. Un tagad mēs sildam to, pagaidījām minūti un nekas nenotika. Pagaidām 2 minūtes un arī nekas nenotika. Ledus temperatūra ir vēl joprojām 0 grādi Celsija. Šī temperatūra saucas par kūšanas temperatūru. Katram materiālam ir sava kūšanas temperatūra. Kūšanas temperatūra. Un kas notiek, kad viela aiziet pie tās kūšanas temperatūras? Ir tā, ka viss siltums, ko dod mums uguns, aiziet nevis uz to, lai pātrinātu daļiņas, ja? Bet uz to, lai sarautu, šeit ir saites starp daļiņam, kuras padara ledu par cietvielu. Ja? Un mūsu daļiņas kaut kā kustās, bet mums vajag izraut šīs te saites, lai ledus vairs nebūtu cietviela, bet kļūtu par šķidrumu. Ja, un tāpēc šeit temperatūra nepalielinās kaut kādu laiku. Tāpēc, ka visas šitas te saites saraujas. Ja? Un tikai tad, kad ledus izkūsa, viņš palika par ūdeni. Ja? Tagad mums ir kanna ar uguni zem tās. Un šeit ir ūdens. Ūdens ir zils. Ūdens. Ja? Tikai tad, kad šis te laiks kaut kāds pagāja, kad mēs sildījām, saravām visas saites, ledus kļuva par ūdeni, izmainījās agregāts stāvoklis. Ja, no cietas vielas uz šķidro vielu. Tas ir šķidrums. Tikai tad turpināsies temperatūras palielināšana. Mēs uguni neizslēdzam, bet uguns darīja citādu darbu. Pirms tam uguns darīja darbu, ka viņš lika daļiņam kustēties ātrāk. Ja? Līdz 0 grādu. Ap 0 grādu ap kūšanas temperatūru
Uguns dara citādu darbu. Viņš liek saitēm sarauties. Ja? Viņš sarauj saites tā, lai cietviela kļūtu par šķidro vielu. Tāpēc temperatūra nepalielinās, bet notiek agregāta stāvokļa maiņa. Un tad mēs turpinām sildīt, un uguns atkal dara to pašu darbu, kuru viņš darīja iepriekš. Viņš liek daļiņam kustēties vēl ātrāk. Ja? Un šķidrums sāk sasildīties no 0 uz 1, 2 un tā tālāk grādiem. Piemēram, pagāja kaut kādas tur daudz minūtes, 100 minūtes, teiksim. Un mēs aizgājām pie temperatūras 100 grādi. Ja? Un atkal notiek tas pats. Šitā temperatūra ūdenim saucas par iztvaikošanas temperatūru. Ja? Iztvaikošanas temperatūra. Šeit notiek līdzīga lieta. Daļiņas šķidrumā ir tālāk viena no otras. Bet starp tiem ir citādas saites nekā cietviela, bet vēl joprojām ir kaut kādas saites. Es apzīmēšu tos ar dzeltenu, bet ar šādu te līniju. Vēl joprojām ir kaut kādas saites. Un tagad ugunim ir jāizdara darbs šo saišu sāraušanai, ja? Citādu saišu sāraušanai. Tāpēc mēs atkal, kaut gan mēs neizslēdzam uguni, temperatūra nepalielinās ap 100 grādiem, jo mēs tagad esam pie iztvaikošanas procesa. Mēs sāraujam saites, un tikai tad mēs varēsim atgriezties pie tā, ka mēs paņemam šīs te daļiņas un liekam viņam kustēties ātrāk. Ja? Tātad kaut kāds laiks pagāja, un atkal mēs esam ar mūsu kannu, un tagad mums šajā kannā vairs nav ūdens, bet ir tvaiks. Viņš iztvaikojas ar laiku, bet šis viss ir gāzveida agregāta stāvoklis. Gāze. Tvaiks ir speciāls vārds gāzei priekš ūdens, ja, bet normāls vārds ir gāze priekš jebkura stāvokļa. Ja, priekš jebkura materiāla. Un gāze ir līdzīgi. Mēs to varam sildīt, un temperatūra palielināsies. Tur būs 101, 102, un tā tālāk. Mēs to varam sasildīt ļoti stipri. Viņš iztvaikosies kaut gan, bet ja mēs uzliksim šeit kaut kādu vaku, ka viņš viss stāv, tad gāze sildīsies, bet starp daļiņiem būs liels. Ko nozīmē sildīsies? Daļiņas kustēsies vēl ātrāk. Ja, un starp daļiņam būs lielāks attālums, viņas kustēsies ātrāk un tā tālāk. Nu šādi te notiek process. Ja? Vielas agregāta stāvokļu maiņa. Un otrādi viela atdos siltumu. Tad, kad, piemēram, mums vajadzēs likt vielu kaut kur ledusskapī, nevis uz uguns, lai uztaisītu otrādu procesu no gāzes uz šķidru vielu un tad uz cietvielu. Ja? Un tas pēdējais, ko mēs parunāsim, tas, cik ātri šis te vielas maina savu temperatūru atkarībā no kaut kāda, ja? no jūsu uguns. Jūs, piemēram, vienādu uguni uztaisat, vienādu šeit jums ir viena kanna ar uguni, un šeit ir otra kanna ar uguni. Šeit ir otra kanna ar uguni. Un jums ir dažādi materiāli. Šeit, piemēram, ir ūdens. Un šeit ir kaut kāds nezināms šķidrums. Es uzzīmēšu to citādi. Nu, piemēram, dzīvsūdrabs. HG. Hidrargium dzīvsūdrabs. Un ja jūs vienādu uguni šeit ūdenim taisīsiet viena minūte, jūsu ūdens temperatūra palielināsies par 1 grādu Celsija. Bet ja līdzīgā veida jūs vienu minūti dzīvsudrabu sildīsiet, viņa temperatūra palielināsies tikai par 0,3 grādiem Celsija. Ja? Kaut gan mēs pielikam vienādu siltuma daudzumu,
temperatūra palielinās mazāk. Un šī tā lieta tiek noteikta ar vielas siltumietilpību. Siltumietilpība. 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 Nosaka, cik daudz jums vajag pielikt siltuma pie vielas, lai viņas temperatūra palielinātos pie 1 gradu Celsija. Ja, un ūdenim siltumietilpība ir mazāka nekā dzīvsudrabam, jo jums pietiek viņu sildināt 1 minūti un temperatūra jau palielināsies par 1 gradu Celsija. Bet dzīvsudrabam uz līdzīgas uguns, uz tādās pašas uguns, jums vajag to sildīt vairāk nekā 1 minūti, apmēram tur 3,3 minūtes, lai tas temperatūra palielinātos par 1 gradu Celsija. Ja, un šo visu nosaka siltumietilpība.